Labrenča tirgus ir biedrības, tērvetes, amatnieki un mājaražotāju lolojums, kuru rīko divas reizes gadā, blakus tā vēsturiskajai norises vietai tērvetes estrādē. Kā atzīst biedrības tērvetes amatnieki un mājaražotāju pārstāve Monta Mantrova, ar katru reizi arvien vairāk ir vietējo mājaražotāju un iedzīvotāji, kas nāk ar savu produkciju uz Labrenča tirgu dižoties. Šī ir biedrības izlolota ideja, atjaunota ideja, jo kādreiz pagājušā gadsimta sākumā līdz gadsimta vidu tepat netāli ir darbojies Labrenča tirgus, tāpēc arī nosaukums ir Labrenča tirgus pērn ziemas svētkos. Tas bija pirmais pasākums, tiklīdz tika nodibināta biedrība. Mūsu pirmajā sapulcē mēs spriedām, nu ko tad mēs tagad darīsim? Jaunas kopā sanākuši un tieši sēdējām kultūras nama zālītē. Un tad tā ideja radās, bet sāksim ar svētkiem, sāksim ar Labrenča Ziemassvētku tirgu. Viena no svarīgākajām lietām tirgu ir jautrība. Tāpēc šogad, kā Labrenča tirgu simbols, ir izveidots karuselis. Katram karuselim ir jāgriežās, dzīvē ir jāgriežās. Viņa nevar būt stāvoša. Karusels ir domāts, lai grieztos, lai būtu jautrība. Tā ir pat ar Labrenča tirgu. Ir jāraiz cilvēkos jautrību. Šoreiz Andeli papildināja arī mājražotāju ražojumu izsoli. Šī gada izsole, nu, brīnišķīgi. Es pat biju pārsteigta par cilvēku atsaucību. Es cerēju. Es domāju, vai tad tiešām? Man prieks, ka cilvēki attieksmi tieši tādu, kādu mēs gaidījām. Viņi šeit svin. Īpaši Labrenča tirgū tika gaidīti saimnieki, kuru saimniecībā ir izaudis kāds interesants un liels ķirbis, kā arī tirgū tika izdancoti danči un dziedātas dziesmas kopā ar folkloras kopu Dimzēns no Jelgavas. Miķeļa dienā visa raža ir mājās. Nāk ziem, visam jābūt ir mājās. Protams, ir lieli ķirbi. Cilāšana, nu tā jau ir jautrība zināmā mērā. Bet kāpēc nepadižoties? Spēka vīri savus spēkus ir izlikuši laukā un tagad sētā meiteņi priekšā padižojās. Kāpēc gan ne? Mani prieks, man ir... Es pat nevaru izteikt. Šī ir katra kultūras darbinieka labākā sajūta, gandarījums par to, kas ir paveikts. Rudens iestāšanās tērvetes novadā ir nosvinēta godam. Pēc 3 mēnešiem ik viens ir gaidīts uz Labrenča tirgus Ziemassvētku noskaņās, kur varēsim baudīt un iegādāties vietējo iedzīvotāju ražojumus un vizināties karuselī.